5, 4, 3, 2, 1, starts, 100, vēl 40, kreisēs 4 ātrs, 30 tramplīns, no kreisā uz vidu, labais 4, 5 vēls, 10, kreisēs 5, 30, no kreisēs uz vidu, 10, labais 3, 4, uz kreisēs 3 tramplīnā. 20, labais 4 ātrs, 70, tramplīns pa labo plus plus, 80, kreisā 0, 30, laba 0, 100, lejā, labais 2, iz tramplīns vidus plus, 40, kreisā 0 tramplīns, 10, labais 4 iz, uz kreisais 3 tramplīnā, 100, redzi, no kreisais labais 4, uz kreisais 5. 30, labai 4. 40, tramplīns pa kreiso mīnus. 20, labais 5, iz. Uz kreisais 6 atpakaļ. Augšā 100, tramplīns pa labu plus un labais 1. Pēc tam tramplīns pa labu plus. 30, kreisais 3 ar būs aiz šauru krustā. 80, kreisais 3 ar pus, 30, labais 5, aiz, 10, kreisais 4, aiz, 50, labais 2, un tramplīns 5, kreisais 4, 30, pagaidi, jā, kreisais 4, jā. 30, labais 5, garāks, 10, kreisais 4, īsāks, uz labais 2, 20, kreisais 3 ar pus, uz labu 0, 50, tramplīns vidus plus plus, 40, laba 0, uz kreisais 1, tramplīnā 30, laba 0, bremze īsā 10, kreisais 4, 30, kreisā 0, tramplīnā 20, kreisais 3 ar pus, 10, labais 4, 140, tramplīns pa labu plus plus, 250, redzi, tramplīns pa labu plus, mīnus, 80, kreisais 4 vēlāk, 10, tramplīns pa labu plus plus, 50, tramplīns pa labu plus, mīnus, 40, kreisais 3 aiz, 20, labais 5, tramplīnā atpakaļ, 10, lejā, labais 3 aiz, 40, kreisais 3 ar pus aiz, 200, redzi, laba 0, tramplīnā plus plus, 40, pāri kreisā 0, aiz, caur leju, 200, no kreisais labais 2, aiz, neredz, 40, labais 5, tupika, uz plātu, 10, kreisā 0, uz tramplīna vidu plus plus 10, labais 2, vēl 30, labais 2, uz tramplīna vidu plus plus 60, no labās kreisais 4, vēlāk vaļā, 80, laba 0, tramplīna plus plus 70, laba 0, īsa, uz kreisais 4, pozitīvs ātrs, 50, augšā tramplīns vidus plus plus, vēl 60, tramplīns no kreisais uz vidu, plus plus, 40, labais 3, 60, labais 3 ar pus, un vēl 3 tramplīnā, uzreiz 10 lejā, un kreisais 3 ātrs ļoti garš, 60, labais 3, 40, tramplīns pa labu mīnus, 40, kreisais 2 īs, 10, labais 5, 70, laba 0, aiz, neredz, 40, kreisa 0, tramplīns vidus plus plus, 40, no labās kreisais 2 ātrs, 70, augšā no labās uz vidus, plus plus, tramplīns pa kreiso plus plus, 20, laba 0, augšā, tramplīns vidus plus plus, 10, kreisa 0, 40, labais 3, tramplīnā, 40, kreisais 5, 60, labais pusotra garš,
80, labas kreisa, no labas kreisais 2 īs, uz labais 4. 30, tramplins vidus plus plus, 40, labais 5 krustā. 110, labais 1 garāks, tramplins vidus, 10, kreisais pusotra, 100, kreisais 4 atrasts plāts. 20, labais 3 ātras pozitīvs, 20, tramplīns pa kreiso plus plus, tramplīns vidus plus plus, 10, labais 1, uz kreiso 0, tramplīns pa kreiso plus plus, 60, paga, šitais? Kreisā 0, tramplīns pa kreiso plus plus, 60, laba 0, 40, tramplīns no kreises, uz vidu 5, un labais 3. 60, no labais kreisais pusotra tramplīna, un vēl kreisais 0. 30, labais 1 aiz, 60, labais 1 pozitīvs un vēl garāks, 40, kreisa 0, vēl 60, kreisais 4 krustā, 60, lejā kreisa 0 īsa, uz labais 3 pozitīvs, uz kreisa 0, 20, laba 0, 40, tramplīns pa labo plus mīnus, 30, kreisais 4, pozitīvs garāks, 60, lejā, no kreisās, labais 1 garāks, 30, augšā kreisais pusotra, tramplīnā, 20, labais 2 aiz, lejā 100, labais 1 īs, uz kreisais 4, ātras plāts mēst, 50, kreisa 0 pie mājas, 150, mās tramplīns, palābo, 100, kreisais 4, bīstams, klasikā, 10, laba 0, 50, kreisais 0, tramplīns vidus plus, 10, labais 2, uz kreisais 2, 3, tramplīnā, 10, labais 5, 150, redzi, kreisa 0 tramplīnā, plus plus, vēl kreisais 1, 2 tramplīnā, lejā 100, un vēl kreisais 1, neredz. Kreisais vēl, 1, jā, neredz, vēl 100, labais 4, 30, labais 3 ar pus, uz tramplīnā vidus plus plus, 30, kreisais 3, 60, tramplīns metru no labās plus plus, 150, galā no kreisais labais 3 ar pus garš, 20, kreisais 4, 5 aiz vēls, 20, labais pusotra, 40, kreisais 3 ātrs, 50, labais 3, un vēlāk 2 un 2 tramplīnā, kreisais 1, 2 aiz īsa, 10, labais 5, stop, 50, baļai, sūdīgi, ka tās bremzes nevaru paļauties, kaut kā nav.